Pirmo uzvaru pēdējās četrās spēlēs izcīnīja trīs Latvijas aizsargu pārstāvētā Litvinovas Verva komanda ar 3-2 pēcspēles metienos pārspējot par Noko Meta. Pirmo trešdaļu abas komandas noslēdza ar draudzīgu neizšķirtu, taču notikumu laukumā par ko tādu neliecināja. It īpaši Čehijā tās emocijas un to saspringumu iedot papildus, bet jā, mums tā cīņa ir tāda, kā lai saka, par dzīvību un nāvi. Un, pēdējā sezonas spēles palikuši, tā kā visi cenšas iet uz pilnu banku. Otrajā trešdaļā Verva izpildīja 20 metienus, kamēr viesi tikai 7, bet Rīpa mainieki viesu vārtos spēja iemest tikai trešā perioda sākumā. Līdz pat 13. trešdaļas minūtei Verva turēja vadības grožus, bet Kometa spēli ieveda papildlaikā, kur viņiem bija lieliski iespēja noslēgt duelu ar panākumu, bet beigās uzvar mainiekiem pēcspēles metienos. Mēs mēģinām mājās, mums sanāk vairāk nekā izbraukumos, un mums šos nomainīja ledus laukuma izmērs, tā kā mēs varam spēlēt agresīvāk. Un, jā, mēs spēlējam tādu agresīvu hokeju, mēģinām un daram visu, lai uzvarētu. Un varbūt jā, mēs maz vārds metam pēdējās spēlēs, 10 esam pa vienam, pa diviem iemetam, un tā ir mūsu lielākā problēma šosam. Čehijas hokeja līgā pozīcija no izslēgšanas mačiem un cīņas par palikšanu līgā šķir tikai viena vieta. Ja šodien sāktos izslēgšanas spēles, tad Litvinova, atrodoties 12. Pozīcijā, tur spēlētu, bet divas vietas zemākā sošai komandai būtu jāspēlē par noturēšanos turnīrā. Tik aktīvs līdzjūtējs es kādreiz karjerā dzirdējis, jo nu, vismaz šeit atnākot liekas, ka nu, viņi visu laiku nonspat, kā bļauj. Nu, ot, čempionātos, ka mēs esam spēlējuši čempionātos, tur man liekas ir tikpat aktīvi, bet tā klubos pirmo reizi tā redz, ka visu spēles garumā tur visu laiku bungas, visi skaļi, visi atbalsta. Nu, vienmēr arī kaut vai zaudējam, nezaudējam, tur vienmēr atbalsta un vienmēr skaļi. Līdz pamaturnīra noslēgumam Vervai atlikušas 5 spēles. Situācija tabulas lejas galā ir blīva. 11. Pozīcija no pēdējās 14. Vietas šķir tikai 4 punkti.